Tā, mīļie draugi, mēs šajā vakarā esam nonākuši pie noslēguma veselam lekciju ciklam, ko mēs kopīgi gājām cauri aizvadītajās 9 reizēs. Šī ir 10. Lekcija tematā par Jēzus kalna runas sākumu, par svētības vārdiem. Mēs esam izgājuši cauri šim tekstam soli pa solim. Un es tikai atgādināšu, ka mēs mēģinājām paskatīties uz šo ļoti pazīstamo tekstu, kas bieži vien varbūt ir kaut kur dzirdēts. Mēs mēģinājām paskatīties uz to, kā uz Jēzus mācību par mūsu iekšējo attieksmi. Mūsu iekšējo un ārējo attieksmi pret šo pasauli un dzīvi. Kāda varētu būt šī attieksme, lai mēs būtu, kā viņš saka, makarioni, svētīgi, tādi, kuri saņemam svētību, spējam to satvert, piedzīvot, un vienlaikus mēs spējam to dot arī citiem. Mēs esam par svētību citiem. Un mēs runājam par veselu virkni tēmām. Pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie gandrīz jau noslēdzošā teikuma, kur bija runa atceraties par svētīgi taisnības dēļ vajātie. Tātad runa par to, ko Jēzus mums māca, ka cilvēka dzīvē tas svarīgākais uzdevums nav izvairīties no grūtībām un ciešanām tādā vispārējā nozīmē, ka tik kaut kas nenotiek, bet viens no galvenajiem cilvēka dzīves noslēpumiem ir spēja atrast jēgu, spēja atrast piepildījumu visam, ko ir tā. Un ja es esmu šādu jēgu ieguvis, ja es zinu, kāpēc es dzīvoju, kam es piederu, kas ir tas, ko es gribu šajā pasaulē panākt īstenot, kāpēc mana dzīve ir svarīga, tad šī dzīves jēgas izjūta, nozīmības izjūta, ir tā, kas ļauj man izturēt ļoti daudz grūtības un pieņemt arī to, ka šī lielā mērķa dēļ dažkārt man nākas piedzīvot pretestību iekšēju un ārēju. Dažkārt var tā gadīties, ka cilvēki mani nesaprot, un vienalga es turpinu iet šo ceļu, tikai kā es to daudzreiz pasvītroju, arī tajā pagājušajā reizē stāsts ir par to, lai šī man iešana uz priekšu nebūtu uz citu rēķina, uz to, ka es vienkārši pārējiem kaut kā uzspiežu sevi un savus uzskatus, bet iešana uz priekšu tieši tajā, ka mēs mācamies viens otram atvērties, mēs mācamies viens otru dzirdēt. Mēs nācamies pārvarēt tās dabiskās, instinktīvās robežas, kuras mēs kā cilvēki savā starpā ievalkam un tās sienas, kuras mēs ceļam. Un ja es sacīju, ka ja tādēļ tu piedzīvo grūtības, ka tu centies šajā pasaulē īstenot mīlestību, tad esi droši, tas ir tā vērts. Un pat ja tev būtu jāpiedzīvo, ka kāds tevi šīs mīlestības un atvērtības dēļ atstumi, tad labāk ļauj tiem, kas tevi atstumi, nekā iekšēji atsakties no šī principa. Jo tas ir princips, kas mūs vieno ar Dievu, kurš ir radījis visu šo pasauli, kurš mūs panes. Tas nenozīmē, ka viņš negribētu, ka mēs augam. Es to esmu nemitīgi vienmēr atkārtojis. Bet viņš mūs panes, un liecība tam ir tas, ka mēs šeit visi esam un dzīvojam. Ja viņš patiešām nevarētu mūs ciest, tad atceraties ar Dievu ir viena lieta, ka viņā nav nošķīrums starp to, ko viņš grib, un ko viņš dara, un ko viņš var. Un tas nozīmē, ka ja Dievs negribētu mūs panest, tad mūs šeit vienkārši nebūtu. Tas nav tā, ka Dievs kaut ko vienu grib, bet tad viņš tur iekšēji sašķiļās un pretojās. Tas nozīmē, ka pati mūsu esība ir tāds svarīgs teoloģisks atgādinājums, ka Dievs mūs panest, un viņš ir ļoti atvērts un iekļaujošs. Kā mēs arī šodien runāsim pie šī te beigu noslēguma teikuma apstājoties un to mēģinot saprast. Bet tātad vēlreiz runa nav par citiem cilvēkiem. To es uzsvēru katrā reizē. Ka runa nav par kaut kādiem garā nabagiem, kurus mēs varētu identificēt un teikt, tas ir tas cilvēks vai tie cilvēki. Runa nav par kādiem taisnības dēļ vajātajiem, kuriem atkal mēs varētu sacīt, nu nez, kuri tie ir. Bet runa ir par veidu, kā mēs skatāmies uz lietām. Un tas, manuprāt, ļoti veiksmīgi parādās šajā izskaņas teikumā. Šeit es esmu tumšākiem burtiem izcēlis jūs priekšā izdalas materiālā to teikumu, kas parasti tiek saistīts ar šo pēdējo 9. Svētības vārdu.
teikums, kas skan laimīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās un runās visu ļaunu par jums, priecājieties un gavilējiet, jūs augi ir liela debesīs, tāpat tie vajāja arī praviešus, kas bija pirms jums. Un tad, kad mēs pirmo reizi lasam to, ja cevi šajā tulkojumā, komanda ir salikta tā, kā viņa salikta, tad, protams, mums ir pilnīgi skaidrs, ka te faktiski ir vēlreiz atkārtots tas, cik svētīgi ir tie cilvēki, kas piedzīvo vajāšanas. Un Jēzus vienkārši vēl akcentē to, ka ja mēs viņa dēļ tiekam lamāti un vajāti, tad mēs varam priecāties un gavilēt. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka līdzīgi kā tas ir latviešu valodā, līdzīgi tas ir arī grieķu valodā. Proti, ja mēs mazliet noņemam nost šīs te pietur zīmes, kas, kā jūs zināt, oriģināla tekstā nav, tur vienkārši ir nepārkauts sarakstīt burti, tad jūs redzat, ka šo teikumu var saprast arī tā, ka pirmie trīs vārdi ir vienkārši apgalvojums. Laimīgi jūs esat. Un tālāk seko šis teikums, ja jūs manis dēļ vajā labā un runā visu ļaunu, tad priecājieties un gavilējiet jūsu augu, ir liela debesīs. Tas ir normāls veids, kā šos teikumus var saprast. Un es to piebilstu tāpēc, ka manuprāt tas ir ļoti likumsakarīgi, ka šie kalna sprediķa ievar vārdi, svētības vārdi, noslēdzas ar šo beigu apgalvojumu svētīgi, jūs esat. Un es gribētu to ja mazliet noņemt nost. Tā iemesla dēļ, ka tas uzreiz mums liekas, nu, mēs esam svētīgi tikai pie nosacījuma. Tikai tad, ja mums labā, nu, tad ir ok. Bet tā citādi mēs neesam svētīgi. Bet tas, ko Jēzus grib pateikt, ir, ka, lūk, es stāstīju, svētīgi ir garā nabaga, svētīgi ir miera nesēja, svētīgi ir žēlsirdīgie. Un vēl ar vienu jautājumus, nu, mēs jau tādi neesam, mēs jau varbūt tādi gribētu būt un tā tālāk un tālāk. Un cik ļoti atvieglojoši šis beigu vārds, kur Jēzus saka, ziniet, par ko es runāju par jums. Svētīgi jūs esat. Es runāju par jūsu dzīvi. Un te vairs nav nekādu nosacījumu, te vairs nav nekādu arī savā ziņā apsolījumu, tāpēc, ka šeit ir viss ietverts šajā vienā svarīgākajā apgalvojumā. Un es to varētu iztulkot tā, turpinot to ideju, ko esam iepriekšējās lekcijās attīstījuši, ka viens veids, kā saņemt svētību un būt par svētību, ir apzināties šo faktu, cik ļoti Dievs mūs ir svētījis un cik ļoti viņš mūs apšāmo un viņš mums daudz ko dod. Tieši tur jau ir tā problēma, ka bieži vien mēs kā cilvēki šo Dievu žēlastību redzam tādu knapu, mums ir tāda sajūta, ka viņam varētu pietrūkt un ka droši vien kādus cilvēkus viņš mīl, bet kādiem citiem cilvēkiem pacietība viņam beidzas un viņš ir tāds knaps. Bet Dievs mums visiem dod bagātīgi. Un svētīgs ir tas cilvēks, kurš apzinās to, ka viņš ir svētīts un ka viņa uzdevums šajā pasaulē ir šo svētību līdzdarīt. Bez nosacījumiem, bez argumentācijas. Tas vienkārši ir savā ziņā ticības jautājums. Un tas, lai jūs mazliet nemulsina, bet tā ir tiešām, es domāju, ļoti svarīga tāda kristietības atzīme, ka mums ir ļoti svarīgi saprast, ka Dievu priekšā mēs pastāvam viņa paša dēļ. Nu tā dēļ, kāds viņš ir. Tā dēļ, kā viņš pret mums attiecās. Nav nekas, ko mēs tā pa īstam varētu izdarīt, lai mēs tagad Dievu varētu izmainīt. Un tas nozīmē, ka viņa mīlestība, jā, nu, ja vien ar to mēs nesaprotam kaut ko tādu mazliet citu un sašaurinātu, ka mēs varētu sacīt no šiem vārdiem mīlestību, mēs apzīmējam to, ka Dievam kaut kas patīk un kaut kas viņam nepatīk. Bet ja mēs runājam par šo dziļāko attieksmi, ja tā mēs tiek, par kuru mēs drīkstam, stāvēt Dievu priekšā, tad tur nav nosacījuma. Tas ir brīnums, ka Dievs pret mums ir žēlsirdīgs. Ka Dievs pret mums ir labs, ka viņš mūs svētī. Ja? Laimīgi vai tātad svētī jūs esam. Un šis viens vārds, šis viens teikums būtu ļoti svarīgi, ka mēs to pārdomājam.
Un tad cilvēki uzreiz saka, jā, bet kā tad tā, nu es jau neesmu laimīgs, man tur ir problēmas un vēl kaut kas un vēl kaut kas. Un tad ir šis nākamais teikums, kurš vienmēr atgādina to, ka mēs patiešām dzīvojam pasaulē, kura vēl nav pabeigta, kura vēl nav gatava. Dievs viņu ir radījis sešās dienās un septītajā dienā viņš nevis tagad pārtrauca, tādā nozīmē, ka izbeidza radīt šo pasaulu no radītāja pārvērtās, es nezinu, par uzturētāju vai kaut ko tamlīdzīgu. Bet tas Bībeles teksts ir ļoti precīzs. Viņš saka, ka septītajā dienā Dievs mitējās radīt šo pasauli. Ļoti svarīgs vārds. Tur ir tiešām ebreju valodā šis vārds mitēties, apstāties uz mirkli, ieturēt pauzi, lai pēc tam atkal turpinātu. Lai pēc tam atkal turpinātu veidot šo pasauli. Šī pasaule nav gatava. Šajā pasaulē mēs kā cilvēki vēl tikai kūņojamies. Mēs vēl tikai mēģinām saprast, kas mēs esam. Tā tas notiek ar katru no mums atsevišķi, kas piedzimstam kā mazs bērns, un mēs augam un nobriestam, un līdz zināmam dzīves posmam mēs ļoti maz ko no šīs pasaules saprotam, ja tā godīgi. Un tieši tāpat tas ir ar sabiedrību kopumā, kurā līdzena tikai lēnā mēģina saprast, kas ir tas, ko Dievs mūsos ir ielicis, kas ir mūsu potenciāls, kad mēs pret jaunam. Un ja es saku tāpēc, ja jūs piedzīvojiet kaut ko sarežģītu un grūtu tāpēc, ka jūs uzticaties, no tās teorētiski sakot, evaņģēliju, jūs uzticaties šai vēstī par to, ka Dievs ir labs un viņam pieder pēdējais vārds un nākotne ir viņa un Dieva valstība ir nenovēršama pasaules nākotne. Ja jūs ticat šai lietai, un tās dēļ jūs piedzīvojat grūtības, tad esiet droši, jūs zināt, kam jūs piederat. Un jūs vienalga esat laimīgi, jo jūs piederat šai nākotnē. Jūs dzīvojat tādu dzīvi, kurai ir nākotnē. Es nav man laika tajā iet ļoti iekšā, bet es vēlreiz jums atgādināšu, ko esam jau runājuši no teoloģiskā viedokļa. Tā ir, tas skatījums ir apmēram tāds, ka mēs, nu kā pasaka, mēs dzīvojam, divos līmeņos vienlaikus. No vienas puses mēs dzīvojam savu bioloģisko dzīvi, normālu dzīvi, tāpat kā visi pārējie radījumi, mēs te dzīvojam un esam viņiem līdzīgi. Taču šai dzīvei ir robežas. Šāda dzīve nav mūžīga. Viņa ir ar sākumu un galvu. Viņa ir ietvars, teiksim tā. Un nevienam nav īsti šī iemesla būt neapmierinātam ar šo faktu. Tu nodzīvo savu dzīvi un tu esi saņēmis savu daļu. Taču tas, ko Bībele nemitīgi runāja, ka mums ir iespēja dzīvot tādu dzīvi, kura ir par spīti nāvei un kas kaut kādā ziņā pārspēj nāvei. Un tā ir tā dzīve, kas ir mūžīga. Tā ir tā dzīve, kas ir kvalitatīvi savādāka. Un tas nozīmē, ka tādu dzīvi dzīvojot, kā mēs to uzskatām, redzam pie Kristus paša, arī pat iznīcības mirklis nespēja to dzīves vērtību un saturu un to, kas viņš ir iznīcināt. Tas izklausās varbūt pirmā brīdī mazliet apstrakt, bet es vēlreiz gribu, lai jūs liekat to pie sirds, ka ja mēs piederam šai nākotnē, mēs dzīvojam dzīvi, kura ir spējīga stāvēt pretī tām grūtībām un sarežģījumiem, kas šeit ir zemes mums gaida. Un tad, ko es esmu tālāk izdarījis, es interesi pēc esmu nolicis jūsu priekšā. Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas turpinājumu, dažas fragmentus, kur ir izlaisti daži panti. Tad esmu pat diezgan daudz, bet man labi. Un šeit jūs redzat vēl tādu kopskatu, ko man gribējās nolikt jūsu acu priekšā, lai būtu tātad redzams tas, ko nozīmē būt laimīgam cilvēkam. Ko nozīmē būt par svētību un saņemt svētību. Un Jēzus saka ļoti daudz, ļoti interesantus vārdus, kurus mēs atkal esam dzirdējuši un pieraduši pie viņiem, bet kas īstenībā ir pārsteidzoši un ļoti dziļi vārdi. Tātad viņš runā par šo piederību, kā jau teicu, kādai citai pasaulē, citai īstenībai, citai domāšanai. Vēlreiz, evaņģēlijas sākuma. Pirmie vārdi, ko Jēzus pārņem no savu brālēnu Jāņa Kristītāju, metanoietē,
jo Dieva valstība ir tūklāt. Un šis metanoja te nenozīmē kaut kādu vienkārši tādu morālas uzlabošanu, bet nūs nozīmē prāts un metā nozīmē pacelties pāri vai mainīt. Metanoja te mainiet savu domāšanu, mainiet savu dzīvi, mainiet savu uztveri. Un viņš tātad runā par šo domāšanas maiņu, ar kuru mēs esam aicināti piedalīties pie šīs pasaules tapšanas, pie šī lielā Dieva darba, dzīvot to dzīvi, kura ir nākotne, kur nav tā, ka tu tā nodzīvo, un vienīgais, ko var pateikt par tavu dzīvi, ir, ka tu mēģināji baudīt, ko vien varēji, un to arī to dabūji, un to arī to saņēmi. Bet tev nebija nekādas intereses par to, kas notiek lielākā mērogā. Līdz ar to tev arī īpaši nav nekādas līdzdaļas pie tā, kas notiek lielākā mērogā. Un tas, ko Kristus aicina, ir dzīvot šo lielāko dzīvi. Un tad viņš saka, ka jūs esat, tātad ne tikai jūs esat laimīgi, viņš saka, jūs esat zemes sāls. Bet ja sāls kļūst nederīga, ko lai to padara sāļu, tad jau tā vairs nav nekam derīga, kā vien ārā izmešanai vai cilvēki to samīgi. Un ir interesanti aizdomāties par šo tēmu, draugi. Sāls ir garšviela, un tie, kas mazliet no tās lietas saprot kaut ko, sāls ir vajadzīga ļoti daudzos ēdienos, lai viņi mums liktos baudāt. Un tas nozīmē, ka sāls Kristus izpratnē vai viņa mācekļi, viņa izpratnē, ir tie, kas piešķir šai pasaulē to vajadzīgo garšu, kā dēļ viņa vispār ir laba, kā dēļ viņa ir baudā. Respektīvi, šo pasauli baudā padara cilvēki, kuri mācās vai ir iemācījušies vai mēģina iemācīties. Mīlestība pret savu tuvāko, mīlestība, protams, pret Dievu. Bet kā mēs redzēsim, mīlestība arī pret to, kas ir mans ienaidnieks. Šī pasaule tāpēc pastāv, un mēs kā sabiedrība tāpēc pastāvam. Nevis, ka mēs karojam viens ar otru, bet ka mēs spējam sadarboties viens ar otru. Tas ir iemesls, kādēļ sabiedrība eksistē. Un tādā nozīmē cilvēki, kuriem ir šī Kristus domāšana, šī izmainītā domāšana, ir tie, kas ir šīs garšas piešķīrēja, šīs noskaņas, šī gara nesēja un devēja. Kristus māceklim būtu jābūt cilvēkam, un tas ir viens cilvēks, caur kuru šajā pasaulē plūst kaut kas tāds, kas to padara baudā. Un Jēzus ļoti leģitīmi saka, viņš saka, ja jūsos nevar just šo mīlestību, tad no kurienes viņa nāks? Respektīvi, kaut kādā ziņā, ja viens cilvēks, un tā ir atkal tāds karurba tēma, ka ja viens cilvēks nes Kristus vārdu un lieto lielus terminus un pieķerās svētām lietām, un tai pašā laikā no viņa nejūt šo mīlestības garšu, tad ir pavisam traki. Tad kādam cilvēkam, kas ir grēcīgs un negarīgs, ir jānāk un jāmāca mīlestību. Un tas ir ļoti sarežģīgi. Un bieži vien cilvēkiem patīk sacīt, es esmu zemes sāls. Es esmu tas, kas zina, kā lietām jābūt. Bet interesanti, ka sāls var kļūt nederīgi. Viņa var būt tikai nosaukums. No viņas var nenākt laukā šī pieredze un šī citādā domāšana. Un tad, ja tā tas ir, tad patiesībā tas kļūst nevērtīgi. Un cilvēki to saprada. Tā ir ļoti liela patiesība, draugi. Ja mēs atkāpjamies no tā, ko Kristus sacīja, ka jūs pazīst pēc mīlestības jūsu starpā, un nenovērtējiet to kaut kādos lētos terminos, kad mēs tā sentimentāli apkāpjam viens otru pēc dievkalpojuma. Tas arī var būt labi, bet mīlestība nozīmē šo fundamentālo attieksmi un spēju tikt pāri savām interesēm. Ja mēs atkāpjamies no šī Kristus principa, ka jūs pazīst pēc mīlestības jūsu starpā, tad, lai kādas evangelizācijas un sazinkārtas metodas mēs lietojam, mēs beigās esam tukši čauvi. Un beigās mums nav nākotne. Tas ir tas pats, kas notika Jēzus laikā ar viņa reliģiskajiem padoņiem, ar brīnišķīgo templi, varenajām celtnēm, par ko viņi mācīja. Viņi ir tādā sajūsmā, viņi teica, mācītāji, vai tu redzi šos akmeņus?
Un ja es saku, tur akmens uz akmens nepaliks. Tas viss tiks nopostīts. Jo tas vīdes koks ir tukšs. Tur ir labs vien, bet augļu tur nav. Tā kā mums būs ļoti liela atbildība, draugi. Mums ir uzticēta ļoti liela atbildība. Un pirms jūs novīstaties no šīs atbildības, es atkārtošu vēlreiz, ka Kristus doma ir, ka šī atbildība piešķir mūsu dzīvē milzīgu vērtību, jēgu un spēku. Jo tu apzinies, kas tu esi. Un es zinu, jā, ir daudz kristieši, kas saka, nu jā, es zinu, kas es esmu, es tagad cīnīšos par kaut kādām netām. Labi. Bet vispirms tā cīņa ir par mīlestību. Par to, ko nozīmē pieņemt citam citu. Jūs esat pasaules gaisa. Ļoti interesanti. Jēzus Jāņa Evanģēlijā saka, es esmu pasaules gaisa. Un šeit viņš saka, jūs esat pasaules gaisa. Un tur atkal ir ļoti interesanta saspēle, tāpēc, kā jūs zināt, ka bibliskā teoloģijā cilvēks ir Dieva tēla un Dieva līdzības nesējis. Un mēs esam arī kādā lekcijā to pieminējuši, ka šie vecās derības jēdzieni ir līdzīgi, bet nav gluži sinonīmi. Tēls nozīmē, ka mūsos ir spēja atspoguļot Dievu, mūsos ir tā kā tāds trauks, kurā viņš varētu ienākt, mūsos ir tā kā tāds apveids, cilvēks ir spējīgs sevī nest Dievu garu. Tas ir tas, kas ir Dieva tēls cilvēkā, šis potenciāls. Un savukārt Dieva līdzība ir tas mirklis, kad skatoties uz cilvēku, es sāku redzēt to, kas nāk no Dieva. Un klasiskā mums problēma ir tā, ka mēs atspoguļojam viens otru un nevis Dievu. Kā tu man, tā es tev. Es pret cilvēkiem attiecos tā, kā es esmu mācīts, tā, kā es esmu pieredzis, tā, kā citi ir attiekušies pret mani iepriekš. Un tad ir tā, ka es esmu nevis pasaules gaisma, bet es esmu pasaules atspulgs, es esmu pasaules kopija. Bet tas, par ko Bībele nemitīgi runāja, ka mums ir iespēja uztvert to gaismu, kas nāk no Dieva. Un tad, kad mēs to uztveram, tā dabiski mūsos atstrojas. Bet tam es ļoti gribētu uzsvērt, draugi, ka te nav runa, par to, ka mums vienkārši morāli pareizi ir jābūt atkal katru reizi. Es teiktu, es būšu kā Jēzus. Es ļoti, ļoti saņemšos un no rītdienas. Nu šovakar, zin kā, jāizmērš es tāds, bet rīt. Nē. Bet tā lieta ir tā kā, lūk, tā kā sāls, kas, ko tu iezmēc šķipsniņ un viņi izšķīst ūdenī un vai ēdienā un viņi pārņem visu. Tāpat tas ir ar Dievu garu. Tā ir smarža. Tā ir smarža. Tu ieeji vietā, kur ir, nezinu, smarža vai vīraks, vai es nezinu, kas jums patīk, kāda labs aromāts jūs ieeji tajā vietā. Jums pietiek tur atrasties. Un pēc kādu laiku jūs iziet laukā, jūs jūtat, jūs visi esat piesūcies ar to. Tā smarža jūs pavada. Tas ir kā tas notiek. Tas nav tā, ka es stāvu tagad, es uzsūšu smaržu. Vai es sākšu smaržu? Tas stāsts ir par to, ka manī atsterojas tas, ar ko es esmu kopā. Un ja es skatos uz vardarbību, un ja es esmu kopā, un tikai kopā ar cilvēkiem, kuri viens otru vienīst, tas mans spogulis, ko Dievs manī ir ielicis, neizbēgam atsteros to. Tāpēc tik ļoti svarīgi ir lūkšana, tāpēc tik ļoti svarīgi ir tas, ka mēs drīkstam pazīt Jēzu, ka mēs drīkstam lasīt šos vārdus, mēs drīkstam viņu tēlu veidā ieraudzīt savā acu priekšā, tāpēc, ka tad mēs redzam citu domāšanu, mēs redzam citu pieeju. Un ja tā ir pietiekami daudz mūsu dzīvē klātesoši, tad tā smarža mūsos parādās, ja tā drīkst atstarums. Mēnesis neko nedara, lai viņš būtu spošs, vienkārši saule viņu apspīda, tad viņš spīda. Tā viņš ir pelēks putekļu gabals. Tieši tāpat arī mēs esam tīšņi un putekļi, bet mūsos var atstaroties kaut kas. Un Jēzus saka, jūs esat pasaules gaisma. Es esmu pasaules gaisma un jūs esat. Kāpēc? Tāpēc, ka tie, kas no manis mācās, tie, kas ar mani ir kopā, tajos es darbojos. Un tāpēc Kristus vārds varētu interpretēt. Un viņš atkal saka, jūs esat pilsēta kalnā, jūs kā cilvēki esat nolikt šīs pasaules pašā augstākajā punktā.
Mēs kā cilvēki, pilsēta, tātad šī cilvēciskā kopība, cilvēku kopība ir tas augstākais, ko Dievs šajā pasaulē viens pats ir radīt. Un turpmāk mēs ar viņu esam aicināti sadarboties, mēs esam aicināti kopā darboties. Bet ja cilvēku kopība, ja sabiedrība, civilizācija kļūst atrauta no mīlestības, no Dieva, tad pasaulē ir beiga. Tāpēc, ka mums ir tik milzīgs privilēģijas. Un tāpēc tā atbildība atkal ir, kas ir tas, ko es šajā pasaulē raidu, ko es daru. Gaismek liedecis neviens to neliek zem pūru, bet lukturīlu, lai tas spīd visiem, kas ir nāk. Un šī bija Kristus arī tāda vēl viena ļoti svarīga pārliecība, ka garīgums nav tikai stāsts par mani. Tas nav stāsts par to, ka es sēžu savā alā, un es tur piedzīvoju brīnišķīgas atklāsmes un komunicēju ar eņģeļiem. Un tur ārā tie grēcinieki, tur staigā, un es saprotu, ka, nu jā, lai nu tur staigā, man ir mana pieeja Dievam. Bet, ka tas ir uzdevums, tas uzdevums ir saņemt un dot, tas uzdevums ir būt par šo tiltu, zināt un saprast, kas ir man uzdevums. Tāpēc, lai jūsu gaisma spīd cilvēku priekšā, ka tie redz jūsu labos darbus un godā jūsu tēvu, kas ir debesīs. Tad citu pašā kalnas predeķī mirkli vēlāk, ja es piekuriģē, ja tā drīkst teikt, vai pareizāk sakot, pasaku otru akcentu, viņš saka uzmanēties, lai jūsu labie darbi nav tādi, kas tur izrādās ļaužu priekšā, tur ar lūkšanām, ar gavēšanām, ar ziedojumu došanām. Te nav runa par to, ka es gribu paspīdēt cilvēku priekšā. Viņš runā par šo gaismu, kas nav mana gaisma. Un viņš saka tā, lai kļūst redzam. Un tā būs labākā liecība arī par Dievu un par visu pārējo. Slavenais teiciens ķempens doma. Pasludniet Kristu vienmēr, ja nepieciešams, lietojiet arī vārdus. Tas, kā mēs sludinam to, ir šī mūsu iekšējā pārliecība. Tas, kādu mēs esam. Baznīcas vēsturē daudz par to ir rakstījuši. Viņi sacījuši, atrod mieru sevī, tad tūkstoši ap tevi tu atradīsi. Un tas stāsts ir par to, ka mēs sākam ar sevi. Un ja mēs piedzīvojam, ka mēs tās robežas mēģinam pārkāpt, tad cilvēki uz mums skatīdamies kaut ko ļoti svarīgu piedzīvo un saprot. Nu, lūk, un šīs nodaļas noslēgumā tad ir runa par fragmentu, ko mēs jau mazliet viņam pieskārāmies, bet es domāju, nekad nav par vēlu un par daudz pie tā apstāties, kur Jēzus tātad runā par to, ar ko tad viņa bija atšķirās. Pirms tur pa starpu ir tāds vēl interesants fragments, kur viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir teicis, bet es jums saku, jūs esat dzirdējuši, ka ir teicis, bet es jums saku. Viņš tātad akcentē to, kādā veidā viņš nav nācis vecās derības atklāsim kaut kā noniecināt vai atmest, bet kā viņš ir nācis viņu parādīt vienā citā veidā, piepildīt ar saturu, piepildīt ar miesu, ar to, ka mēs redzam, kā tas darbojam. Bet šeit viņš runā par to, kā tā gaisma izskatās. Viņš saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts. Mīli savu tuvāko un nīsti savu vienaidu. Ai, vienīgi, ko tad ir sacīts, ka vajag nīs vienmērīgi, bet var atrast. Ļoti saprotams formulējums. Starp citu, visi vecā derība ļoti labi saprot. Vas veco derība visi skaidrs, pieliek klāt jaunā derība sākas vērtas, ja? Nevar saprast teikšanas. Bet, nu tā, tad mīli tuvāko skaidrs, nu mēs saprotam, kas ir mūsu tuvāki, ja? Nu tie ir mūsēji. Un mīli savus ienaidnieku. Nīsti savus ienaidnieku. Respektīvi, cīnies pret to, kas ir apdraudoši tev. To, kam tu nesaproti, ko tu nesaproti, ko tu nespēji pieņemt. Un tā ir ļoti pareiza dzīves stratēģija, vai ne? Ne tikai mīlēt, bet arī ienīst. Ne tikai darīt vieniem labu, bet arī citiem stāvēt pretī. Ļoti saprotama stratēģija. Bet tas, par ko šeit
Jēzus runā, ir, ka šādā veidā mēs varam ļoti ilgstoši atrasties fundamentālā pārpratumā par to, kas mēs patiesībā esam. Jo es jums atklāšu nevēlu noslēpumu. Šajā pasaulē vienmēr būs kādi cilvēki, kuri būs tik varbūt piemēroti, pieskaņoti mums, ka ar viņiem mums būs salīdzinoši labi, un ka mēs varēsim viņus pieņemt, mēs varēsim viņus saprast. Nu, labi, varbūt kādam ir tik traktā situācija, ka nav neviena tāda, bet lielākajai daļai mums ir kaut kāda tāda cilvēka, kurus mēs varam saprast. Un, ja mums ir tā laime šādiem cilvēkiem kaut kā satikties, kaut vai Facebook burbulī kādā ielienot, tad mēs varam teikt tā, nu, mēs esam sakarīgi cilvēki draugi. Mēs baigi labi saprotamies, mums ir draugi, mēs viņus mīlam, mums ir kaut kāda cilvēka, kurus mēs mīlam, vai ne, mēs esam ļoti sakarīgi cilvēki. Nu, jā, nu, mēs tur nīstam to visu pārējo, kas ir nepareizi. Bet nav jau tā, ka mēs esam briesmoņi, mēs jau neesam nekādi briesmoņi, mēs jau neesam kaut kādi, tā, ziniet, pasaules nīderi. Mēs esam normāli cilvēki. Mēs mīlam šo to. Un šo to mēs ienīstam. Un tas ir dabiski vēlreiz atkārtoši. Tā ir klasika. Tas ir normālais, instinktīvais veids, kā funkcionē. Bet Jēzus saka, es jums saku, vai tad es jums mācu vienu solīti vairāk par to. Viņš saka, es jums saku, mīliet savus ienaidniekus. Un lūdziet par tiem, kas jūs vajā. Pie tam ļoti interesanti. Īstenībā, Jēzus šeit nepasaka jaunu valsti. Jo arī vecajā derībā visi trīs šie baušļi ir pazīstami. Vecā derībā jūs varat mūsu grāmatās atrast. Gan bausli, kas saka, mīl Dievu, protams, vai ne, no visu savu sirds un tā. Un tur ir mīl savu tuvāko kā sev pašu. Saprotams, Levitikus grāmatā, trešā mūsu grāmatā, viss tur rakstīts. Un tad pēkšņi viens teksts, bet tas svešinieks, kas ir pie tevis, lai netiek apspiests, mīli viņu kā sevi pašu, jo arī tu reiz biji svešinieks Ēģiptē. Jēzus šeit neizdomā jaunu valsti, bet viņš ļoti svarīgi vērš mūsu uzmanību, ka kamēr mēs runājam par mīlestību pret Dievu un mīlestību pret saviem tuvākajiem, mēs varam lieliski pārprast abus divšos vārdus, abus divšos virzienus un bauslis. Jo tikai šis trešais bauslis mums atklāja, par ko patiesībā ir un kas patiesībā mīlestība ir. Mīlestība nenozīmē, ka ja man kaut kas patīk, tad es to atspoguļoju un es patīku pretī un es esmu mīļš pretī. Un tā. Bet mīlestība nozīmē, ka es mācos kāpt pāri robežām. Es mācos saprast, ka arī tas, ko es šobrīd nevaru pieņemt un kas man nav skaidrs, ka nevis man viņš ir nekritiski jāpieņem, ne par to es stāstu, bet visticamāk arī tajā cilvēkā, kuru es šobrīd nesaprotu, nevis visticamāk, bet pavisam noteikti arī tajā cilvēkā, Dievs ir klāts. Un tas nozīmē, ka es nevaru sacīt, ka es mīlu Dievu, ja es vienlaikus nerespektēju Dievu radītos cilvēku. Un tāpēc tieši mīlestība, kas iziet ārpus tā tuvākā loka, tieši ārpus tā, kas ir komfortabls, ir tā īstā mīlestība, kura visvairāk mūs padara par Dievu bērniem, par Dievu gaismas atstarotāju. Jo tas ir kā Dievs dēļ. O, jūs teicat, Dievs ienīst savus ienaidnieks, viņš viņus tur izšraksta gar sienāmas, jā, un tā. Kristiešiem patīk citēt šos dažus, vairākus bībeles fragmentus, bet es gribu vēst jūs uzmanību, ka vienmēr esat uzmanīgi un mēģināt saprast, ka tā lieta nav tik vienkārša, ka vēlreiz, ka stāsts nav par Dievu, kurš valdās, un tad vienā brīdī viņš nevar nevadīties, un nu viņam ir pa daudz, un tad viņš iznīcina. Bet runiet par to, ka ja cilvēks sistemātiski ir ārpus tās domāšanas un tās kārtības, kas ir Dieva valstība, tad agri vai vēl viņš nonāk pie savas iznīcības. Un ar visu to, ka Dievs viņu mīl,
cilvēks pats sevi iznīcina. Esiet ļoti uzmanīgi. Daudzos Bībeles gadījumos, kuriet runa par Dieva sodu, ja jūs iedziļināties, kā tas notiek, tad tam visam apakšā var redzēt arī ļoti dabiskus cēlumus. Tas veids, kā tas notiek, ir, ka šajā pasaulē mēs dzīvojam, mēs producējam visādas niedzības un ļaunumu, un tad vienā brīdī tā pasaule vairs nespēja to visu absorbēt, un mums atnāk pakaļ. Un tad mēs sakam, tas ir Dieva sods, jo Dievs tā šo pasauli ir iekārtojis. Tāpēc es vēlreiz atļaujos apgalvot, ka mēs šeit dzīvojam un esam un kustamies tikai tāpēc, ka īstenībā Dievs mūs mīl. Un padomājiet par vienu lietu, draugi, saskaņā kristīgo pārliecību un droši vien arī ar mūsu pieredzi. Mēs visi savas dzīves sākumā esam vai vismaz izējam cauri vienam krietnam posmam, kurā mēs neesam Dieva draugi, kurā mēs neesam kaut kādi tur tādi ļoti glūdi un paklausīgi viņu bērni. Un ja tad nebrīdī viņš mūs nemīlētu, mēs nemaz šeit nebūtu. Tāpēc viņš saka, mīlēt savus ienaidniekus. Šīs robežas mācieties pārvarēt. Kā vai tā, lai jūs topat sava debesu tēva bērni? Jo viņš liek savai saulē uzliek par ļauniem un labiem un lietum līd par taisniem un netaisniem. Ja, tas ir kā Jēzus atkal. Aicina mums skatīties uz šo dabu un sacīt, nu, mēs taču saprotam, ka to ir radījis Dievs. Un viņš liek savai saulē spīdēt un lietu un līdzi. Un tas nenozīmē ļaunu, ka viņam patiktu, ka mēs esam ļauni. Tāpat kā jums var nepatikt. Es noteikti daudzas lietas cilvēkā, kur jūs mīlat. Bet ja jūs to cilvēku mīlēsiet, jums prātā neienāks, ka tāpēc, ka tas cilvēks tur kaut ko izdara nepareizi, vai tas bērns izdara kaut ko nepareizi, ka tāpēc jūs viņu kaut kā principiāli gribat atstumt. Vai iznīcināt, vai nokaut. Nu, mūsos cilvēkos var būt kaut kādas interesantas emocijas visādas tur mājā, bet ne Dievam. Debesu tēva bērni. Un tā pazīme ir šī visatverošā Dieva attieksme. Un Jēzus vēl turpina, viņš paskaidro to sīkāk, kā tad mēs esam zemes sāls, kā tad mēs esam tie, kas piedalāmies pie Dieva darba, kā mēs palīdzam grēka sajārdītajai pasaulē atkal sanākt kopā. Un viņš saka, ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nākas? Ja jūs sveicinat vienīgi savus brāļus, ko gan īpaši jūs darat? Viņš saka, tas jau ir dabiski. Tas ir, nu kā lai pasaka, tas ir, tajā nav nekā īpaši, tajā nav nekā jauna. Ja tu mani mīlis, esmu priecīgs tevi redzēt. Ja tu mani nemīli, tad es negribu tevi redzēt. Man nav patīkami ar tevi būt kopā. Viņš saka, ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, un tā doma ir tikai tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nav? Kāds tad ir tas rezultāts? Un tad viņš saka, vai muitnieki nedar tāpat? Un te mums jāskaut, ka šis vārds muitnieks tālaika pasaulē nozīmē gandrīz to pašu, ko Latvijā politiķis, kur politiķis tas vienmēr ir korumpēts, ļaundēts, es atvainoju. Tā jau nav viena labi, bet daudz cilvēku tā, diemžēl, tik vienkārši arī to domā, bet tur vēl trakā. Tad muitnieks ir viens netaisnības iemiesojums, viens cilvēks, kurš izmanto katru izdevību, lai iedzīvot uz citu rēķinu. Un ja es saku, viņš jau arī to dara. Viņš jau arī mīl tos, kas viņus mīl. Vai, ja jūs sveicinat vienīgi savus brāļus, tātad savējos, ko tad jūs īpaši darat? Vai pagāni, atkal pagāni? Tur ir apakšā ebrejiskais vārds gojīm, kas nozīmē pagāni, jā, bet kas principā nozīmē tauta, tas nozīmē cilvēki, visi cilvēki. Es saku, pat nelieši mīl savas bandas locekļus. Un pat jebkuras tautas cilvēki iemācās elementāru pieklājību pret savēju. Kas ir tas, kas mums padara par debesu tēvē? Un viņš saka, to piet pilnīgi, kā jūsu debesu tēvs ir pilnīgs. Un šis vārds pilnīgs šeit izskan pilnīgi atkal jaunā, pilnīgi jaunā veidu. Proti,
Tā vienkārši saprot, esiet kā Dievs. Tāds optimistisks noslēgums, vai ne? Esiet kā Dievs. Jā, atkal jāsaka no rītdienas. Bet, ja es paskaidroju, ko nozīmē debesu Tēva pilnība. Mums nav jākļūst Dieva, kā Dievam gudrības ziņā, visvarenības ziņā, vēl kaut kādā ziņā. Bet tas, par ko mums ir jāpadomā, vai mūsu sirds, vai mūsu apziņa, var aptvert vairāk nekā līdz šeit. Jo tā debesu Tēva pilnība ir tajā, ka viņš ietver šo pasauli pilnībā. Viņš uz viņu skatās kā uz sevis radītu. Un fundamentālā nozīmē labu. Tajā detalizētajā līmenī tur ir tumšs un gaišs, tur ir labs un netik labs, bet fundamentālā nozīmē šī pasaule kopumā ir laba. Un tas, uz ko mēs esam aicināti, tātad ir tiekties pārņemt no Dieva šo viņa inkluzīvo dziedinošo attieksmi, kuras dēļ šī pasaule maina. Un jūs varat saprast, ka šāda runāšana daudz skaita. Jūs varat saprast, ka daudz saka, tas ir galīgi garām. Tāpēc, ka viņi ļoti labi saprot, ka šāda mīloša attieksme nozīmē, ka tev būs jāsāk bišķiņ pierauties. Tev būs jāsāk mazliet tā kā rēķināties arī ar citiem cilvēkiem. Un tas vienmēr nozīmē tādu interešu konfliktu, tas vienmēr nozīmē tādu varas, kaut kādu varbūt pozīciju zaudēšanu. Un tāpēc ļoti interesanti, Jēzum neoponējiet vienkārši ar cilvēku, ja tādu īstenību. Viņam oponēja pie varas esošie, reliģiskie līderi, politiskie līderi, bet ir īpaši reliģiskie. Tāpēc, ka šo varas pozīciju var noturēt tikai tad, ja ir skaidrs pozīcija. Ko drīkst, ko nedrīkst, kas ir labi, kas ir slikti. Un tāpēc, ja es sākumā mums mazliet brīdināju, ka šādas domāšanas dēļ jūs lamās, saugs visādos nešpatnos vārdos citiem vārdiem sakot, jūs mēģinās atstumt, runās ļauni par jums, sakot, ka jūs tādu un šitādu, mēs jau patiesībā zinām, ka jums aiz vārdus. Viņš saka, esiet mierīgi. Jūs piederat debesīm. Jo tas, ko jūs darat, ir, jūs mācaties no savu debesu Tēvu. Tas ir vienīgais kritērijs un vienīgais arguments. Nu tā, mīļie draugi, tā kā noslēguma secinājums ir, ka Jēzus šo savus bavukšļus vai ierosinājumus par attieksmi pret dzīvi noslēdz ar vārdiem, jūs esat svētīgi. Un tas, ko mēs darām, vēl mazliet piekabinot klāt, tas, ko mēs darām meditācijas laikā vai šīs klusās lūkšanas laikā, ir tieši šī lieta. Tā vietā, lai mēs lūkšanu saprastu, kā nu, tas būtu tāds pats primitīvākais līmenis, bet, nu, diemžēl, kaut kur viņš tur mūsu sēž, ka mēs lūkšanu saprastu vienkārši kā savu bieži vien egoistisko vēlmju izprasīšanu no Dieva. Tā vietā mēs saprotam, ka tas ir vienkārši laiks, kopā ar to, kurš ir pilnīgs. Pilnīgs tieši savā mīlestībā. Tieši tajā savā visu esošajā klātbūtnē. Un tad, kad mēs esam kopā ar viņu, mēs kļūstam pilnīgi. Mēs sākam atvērties. Mēs sākam atstarot viņu gaismu. Mēs sākam ienest šajā pasaulē kaut ko jaunu. Un tas ir, kas ir meditācijas uzdevums. Nevis censties tagad kaut kam kļūt par kaut ko mainīties, nevis kaut kā no sevis tagad kaut ko uztaisīt, bet kā reiz norimt Dievu priekšā, ļaut Dievam būt tam, kas viņš ir, mācīties to pamanīt, mācīties uztvert šo viņu klātbūtu, mācīties saprast, ka Dievs ir klātesošs pilnīgi visā, kas šajā pasaulē notiek, ik vienā cilvēkā, kuru mēs saprotam un nesaprotam, ik vienā procesā, un tad, kad tu tādu sajūtu dabū, tu atrodi to iekšējo miera punktu, caur kuru tu vari pozitīvi šo pasauli ietekmēt. Jo patiesībā tad es vairs neesi tu, kas ar savu
egoistisko mazo prātību mēģina ieregulēt šo pasauli tā, kā tu esi iedomājies, kādai viņai jābūt, bet tu ienes šajā pasaulē to smaržu, kas nāk no debesīm, no Dieva. Nu tā, mīļie draugi, varbūt kādi jautājumi, komentāri, iebildumi, vēl kāds grib līdz mums tam laika, lūdzu. Jā, droši. Jā. Es saprotu jūsu jautājumu, bet viņš nav atbildams tajā veidā, kā jūs viņu uzdodat. Jau mazliet viņi ir iekšā, tas iemesls, kādēļ viņš tur tajā kontekstā nav atbildams. Jo tā atbilde kā reize ir tajā, ko es mēģināju pateikt, ka šī transformācija nenotiek caur to, ka es cenšos būt mīlošs tādā nozīmē, ka es tagad... Man reāli, teiksim, ir pilna dvēsele visādām sajūtām. Es reāli domāju, ka tums ir tums un gaisma ir gaisma, un viss ir normāli. Un tagad man atnāk mācītājs vai kāds cits un saka, klau, tev tagad jāmiem. Un tad es tagad mēģinu sevī producēt kaut kādas sajūtas un vai kaut kādas, nezinu, attieksmi tā tālāk. Tas ir totāls strupceļš, tur es jums pilnīgi piekrītu. Un tad ir tā, ka ir vēl trakāk beigās, nekā varbūt sākumā bija. Cilvēks tur iznocās un beigās viņš atmet visam ar roku un viss sāk noliekt. Tāpēc tā lielā gudrība ir visu cauri tajā, ka gaismas avots neesam es. Un patiesībā jūs drīkstat vispār nedomāt par šo jautājumu, cik jūs mīlat, vai jūs mīlat, kā jūs mīlat, ir uzmanīgi. Bet jūs varat par to jautājumu drīkstat nedomāt. Bet tas, par ko jums gan vajadzētu domāt, daudz un tik, ir par to, kā Dievs attiecās pret mums. Skatīties uz viņu, klausīties uz viņu. Vienkārši, nu, teiksim tā, kā apustulis Pāvils kādā vietā saka, viņš saka, kas jūs tur ir apmājis, tad viņš ir cilvēki novirzījušies no šī evaņģēļa. Viņš saka, kas jūs ir apmājis jūs? Kuru priekšā, kuru acu priekšā ir tēlots Kristus, kurus tā sistēma. Un man liekas, tie ir tādi interesanti vārdi. Despektīvi, tas mērķis ir, ka tu ieraugi to, kāds ir Dievs. That's it. Un tālākais ir Dieva gara darbs. Tur jums ir pilnīgi taisnība. Piedzimšana no augšienas, sauciet, kā gribat. Tikai tas nenozīmē varbūt tā, kā varbūt daži to māca obligāti. Tas ir kaut kāds tikos un tikos, es tagad piedzimu no augšienas. Piedzimšana no augšanas nozīmē šo fundamentālo domāšanas maiņu. Un šī fundamentāla domāšanas maiņa nenotiek pa vecam domājumu. Šī fundamentālā domāšanas maiņa notiek tad, kad Dievs mūs izmaina. Un tāpēc tas, ko mēs darām, piemēram, meditācijā, vai ko mēs darām arī Bībeles tekstus lasot, ir, ka mēs visu pirms mācāmies, būt pievērsti Dievam, būt pievērsti tam, kas ir gaismas avots. Un tālāk šī gaisma mūsos atstarās. Un varbūt līdz pat mūža galā man var subjektīvi likties, ka man nekāda progresa nav. Tāpēc, ka jo vairāk es to savu mīlestības kaut kādu robežu izplešu, jo vairāk es saprotu, cik daudz ir tie, kas ir ārpusē.
Man var likties, ka progress nav, tāpēc skatīties uz sevi un mēģināt saprast, cik es mīlu vai es mīlu, cik procenti jau ir izpildīti, ir diezgan riskants arī gan uzmet ceļu. Bet tas, ko mēs varam darīt, būtu absolūti, absolūti pievērsti Dievam. Un vienīgais nosacījums ir, ka vislielākā atbildība ir mācītājiem, protams, arī tavā savā ziņā mums pašiem, jo ja Dieva tēls tiek izkropļots, ja ir tā, ka mūsu Dievs ir vēl nešpatnāks par mums pašiem, tad mēs viņus varam saukt, kā mēs gribam, bet tad tas ir mūsu atspūgs. Un mūsu atspūga, mūsu projekcija, tu vari sludināt, un tu vari pielūgt, un nekas nemainās. Tāpēc, ka tas vienkārši nostiprina. Es apcītu, varbūt pat ir laba sajūta, jo tas nostiprina tevi, ka tā, kā tu domā, tā ir pareizi. Tāpēc tas sarežģītais ir visu laiku mēģināt saprast, kā tad šī domāšana izpaužās. Un, kā tu var domāšanu mainīt? Tu nevar viņu mainīt ar rokām tagad izmainot sevi. Tā domāšana mainās, tad ir brīdī, kad es pietiekam ilgi saskaros ar patiesību. Es saskaros ar to, kas ir citāds, ar to, kas ir labs. Un tad es sāku saprast, ka... Varbūt es arī varu palīdzt laukā no tās savas čaules, ka varbūt nav tik traki, ka varbūt patiešām ir kaut kā savā. Tas ir viens tāds mirklis, kurā tas atverās. Bet nemociet sevi. Zemes sāls, kad viņa kļūst nederīga, ka viņa vienkārši nav sāļa. Un ar to es pasvītu, ko es mēģināju jums teikt. Ar to Jēzus grib, bet ar to viņš pasaka to. Ka tanī brīdī, kad kristietis nav kristīgs, ir problēma. Jo viņš ir vēl ar vienu baltā tērpā vai melnā vienalga, viņš ir vēl ar vienu visiem atribūtiem apkārtes, viņam ir tituli, viņam ir grādi, viņam ir sazinkās, bet viņš nav kristīgs. Nekā nav kristīgs, viņš tur par morāli cīnās, tā par morāli cīnās visi. Aizbrauciet uz islamu valsti. Tur, ja tu zūdzi nocēt roku nost, morāli sakārtot. Ne tas ir stāsts. Ar morāli. Ne, morāli ir ļoti svarīga lieta. Bet es pasmainu tāpēc, ka morāli izriet no tavas domāšanas, un ja viņi neizriet no tavas domāšanas, tad tas ir cietums. Un tāpēc būt kristietim, tas nozīmē būt kristīgam. Un tad vislielākās, es atvainu, es tad politika informācija. Vislielākās bēdas man ir redzot, ka cilvēki saka, jā, bet viņi nāk ar saviem tur mežonību virsū. Tā ko mums ir jādara? Jāiet pretī. Mēs arī varam būt mežonību. Cīņa pazaudēta šajā pašā mirklī. Jo jūs esat ūdens lāses, Jūs esat nokopējuši to, ar ko jūs cīnate. Un tāpēc tas kristīgais piegājiens ir ļoti sarežģīta lieta. Satvert garu, satvert to, par ko ir īsti. Vēl kaut kas? Jā. Sātans arī mūsu ienaidnieks. Ziniet, jautājumu jūs uzdodat ļoti nopietnāk, nekā varētu likties. Un stāsts ir sakojošs. Ja mēs, protams, viņu personalizējam, personificējam, kā daudz to dara, un saka, ka ar šo vārdu ir jāsaprot konkrēts eņģelis, kas ir kritis grēkā, un līdz ar to ļoti konkrēti viss tā lieta, tad es jums teiktu, ka arī šis eņģelis ir jāmīl, un to es saku tikai tāpēc, ka man bail to pateikt, bet principā jāsaprot, ka jebkura dieva būtne, lai cik viņa zem kritus ir dieva būtne. Bet ar šo iedzienu sātans. Jaunajā derībā ir tīpaši. Tiek tomēr pamatā apzīmēts nevis kaut kāds tur, nevis kaut kāda būtne, bet tiek apzīmēts... Es jums tā vienkāršot izsacīšos, naida gars.
naidīguma gars. Un tas gars, kas iemetās arī kādreiz vislabākajās attiecībās, vislabākajā kolektīvā, vislabākajā draudzē, sakašķējās viss. Un tad, kad viņi sakašķējās, tad ir tieši tas, ka nevar viens otru paciest, ka nevar viens otru dzirdēt un tā tālāk. Un tur jums ir taisnība, ka šī mīlestība attiecās, tas bauslis mīli savu ienaidnieku. Attiecās primāri, protams, uz cilvēkiem, uz radītām lietām, uz visu šo pasauli, uz būtnēm tajā. Bet ir šis izņēmums, kas ir saistīts arī ar Kristus ļoti savādiem vārdiem, kad cilvēkam tiek piedoti visi grēki, izņemot grēku pret Svēto Garu, kur ir tā paralēla ir tajā. Ka, ja mēs skatāmies uz Sātanu kā uz šo agresivitātes, šķelšanas, apsūdzēšanas, melošanas, iznīcināšanas, garu. Un Jāņa evaņģēlijs tieši tā to pasniedz. Tad mums ir jāsaprot viena lieta, ka, ko nozīmē mīlēt to. Tu vari mīlēt cilvēku, kurš ir naidīgs. Bet tu nevari mīlēt naidu. Tu nevari mīlēt, tu nevari pasludināt par labu to, kas ārda. Un tāpēc ir tas interesantais senais kristīgās dogmatikas teiciens, kam ir ļoti liela nozīme, kas saka, ka mēs visi varam tikt pestīti, izņemot lūk velnu vai Sātanu. Un tur tā doma ir, kāpēc nabadzīgi viņu nē, bet tāpēc, ka tieši tas ir tas stāsts. Respektīvi, jebkuru cilvēku var atbrīvot no naidīguma, jebkuru cilvēku var viņu domāšanu mainīt, nu, teorētiski vismaz, ja viņš nepretotos un tā. Bet pats tas naidīgums nav tolerējums. Un tas ir, ko daudz cilvēku nespēj. Attiecībā arī uz, teiksim, kristietības bērniem tādiem, kā tur, teiksim, mūsdienu kaut kādas vērtības. Ja viņi nesaprot vienu lietu, ka iecietība ir pret jebkuru cilvēku, izņemot pret neiecietību. Ja? Respektīvi, Dievs šo pasauli ir radījis, un mēs viņu saplēšam gabalos. Tāpēc, ka mēs nemākam sadzīvot slāstu. Tas gars mūsos darbojas ārdoši. Un tur jums ir taisnība, ka pret to mums ir jātiecās, ka mēs no tā bēgam. Mēs no tā distancējamies. Nevis, ka mēs viņā ejam iekšā. Bet es te nerunāju par kaut kādām entitātēm, kas staigā apkārt krūmos un uzbrūk mums. Bet es te runāju tieši par šo naidību. Ja tu jūti naidu, Tad tas nav nekas labs. Tu nevar teikt, vai kā es mīlu to, ka cilvēki viens otram galvu griež nost. Tas ir gan labi. Tā nē, protams. Jo tu vari mīlēt cilvēku un es aicināts mīlēt cilvēku. Bet gars, kas ir pretējis Dievu garam, ir pretējis Dievu garam. Tāds tiešām ir. Jā? Man ir jautājums. Cik tālu ir tā piepājīga mīlēt? Tad jau... Kad jau tu sāks kaisīt pēles cilvēku? Lai... Tur ir tā robiņa, kā tos problēmas? Nē, mīlēt vienmēr ir pieklājīgi, tikai vajag pieklājīgi to darīt. Nu, teiks, izpausim ziņā. Tām cūkām sarežģīts teksts īstenībā. Tas cūku teksts ir stipri pārprasts, jo viņš iet apakšā zem lielā virsraks netiesājiet, lai jūs netur tiesāt. Ar kādu mēru jūs mērojat, tad tādu jums tāds apmērots. Un ja tu redzi savu brāļu acīti skabaru vai ne, un neredzi baļķi, tad kas pa lietu? Viņš saka, tāpēc nekaisiet cūku spēlēt iekšā un nedodiet svētumu suņiem, ka viņi atgriezdamies jūs nesaplosa vai ne, un viņas ar kājām nesamīt tās pērles. Un tur ir jāsaprot, ka pērles bija vecajo likumu gudrība, garīgā gudrība un svētumus. Bija, protams, to. To visi tā laika cilvēki zināja. Un tas, par ko Jēzus runā šeit, ir, ka ja cilvēka domāšana nav mainīta, tad tev nav jēgas viņam dot svētus vārdus. Tad viņš tur apkārsies ar šīm te gudrībām, viņš uzmalks sev degunā riņķi un domās, ka kaut kas ir. Rezultātā viņš ir tas pats. Un tas ir tas sarežģītais, ar ko Jēzus nepārtraukti cīnījās. Līdz ar to es jums sacīju tā, ka pērles droši, man ir diezgan droši kaisīt. Tikai atcerieties vienu lietu, ka mīlestība nenozīmē izdabāšanu. Mīlestība nenozīmē, ka tu pielabini un izdabā cilvēkam, ka tu mēģini nopirkt viņu.
Mīlestība nozīmē šo mierīgo, nosvēto, godīgo, labvēlību pret otru cilvēku. Tas ir, par ko iet runa, kad ir lietots vēl cikāpē mīlestība jaunievienība. Ja. Un tāpēc, teiksim, ja jūs runājat par tādu mīlestību, kur man patīk kāds, tad to es nezinu, tur esiet uzmanīgs. Ja, un tā. Bet šeit mēs runājam par mīlestību, kura ir labvēlīga, un tai pašā laikā nezaudē arī savu cieņu. Un atkal to mēs varam mācīties no Dieva, kurš ir absolūti labvēlīgs pret mums, bet tai pašā laikā neizdabā visiem mūsu lūgumiem, un es tā gribētu. Viņš kādreiz pasaka, nē. Un tā jau tu man nemīli! Nē, tā nav. Un tas nozīmē to, ka mēs no viņa arī šajā ziņā varam mācīties. Bet katrā ziņā es jūs vietā neliktu mākslīgas robežas un neteiktu, nu pat cik tu esi. Suns, teiksim tā, lai netiktu to otru vārdu, tad nē, tad es tur tev savu labumu nedošu, jā, tad jau mēs esam. Tad mēs esam zem šī teikt, ka nu vai tad viss tā nebija. Mēs meditēsim.